Re, viss ēters ir te! Mums studijā pievienojies Romas Katoļu baznīcas Rīgas arhibīskaps metropolīts Zbigņevs Stankevičs. Labrīt! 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 Paldies, ka esat mūsu studijā. Šis ir laiks, kad noteikti ir jāatskatās arī uz to, ko esam šogad paveikuši, kāds ir bijis šis gads, ko jūs vēlētos akcentēt? Protams, tur ir jādala divi plāni. Tad viens ir tas mans personīgais, un otrs tad ir notikumi Latvijā un pasaulē. Atskatīsimies varbūt uz notikumiem, un tad arī jūs personīgo. Labi. Nu, notikumi, protams, viņš ir bijis tāds nu, ļoti intensīvs, un arī cilvēkos ir izraisījis baiļu sajūtu, nedrošības sajūtu, jo tie gan Parīzes notikumi, gan arī bēgļu plūsma, kas plūst uz Eiropu, tas patiešām cilvēkus ir tā, var teikt, elektrizējis, un nu, Latvija stāv izaicinājuma priekšā, kā mums reaģēt uz tiem procesiem, un kā mums reaģēt uz bēgļiem, kā mums reaģēt arī uz tām terorisma briesmām, kas faktiski uz Latviju arī attiecas, tā kā Latvija iesaistās tajās starptautiskajās militārajās misijās. Vai jau pārmaiņu priekšā esam? Jā, bet vienlaicīgi ir arī pozitīvās zīmes, jo 8. Decembrī iesākās gads, kas ir veltīts žēlsirdībai. Un, piemēram, šodien no rīta, vingrojot un klausoties radio, Latvijas radio 1, mēs dzirdēju par labdarības akcijām, ka tās norit ļoti veiksmīgi. Tas nozīmē, ka ir arī pozitīvi aspekti. Un mūsu sabiedrība patiešām, mēs tā klausoties to raidījumu, padomāju, humanizējas. Tas nozīmē, ka tā Ziemassvētku vēsts, kas skan jau 800 gadus Latvijā, ir nesusi savu augli, jo galu galā šajā vēstī pašā centrā, pašā kodolā ir mīli tuvāko kā sevi pašu. Neesi vienaldzīgs pret viņa vajadzībām. Un tad vēl manas pārdomas raisījās tālāk, respektīvi, ja Dievs Jēzus Kristus personā noslēpumainā veidā savienojās ar katru cilvēku, un ja Dievs ir mīlestība, un ja viņš ir klātesošs katrā cilvēkā, viņš mudina cilvēka sirdi, viņš mudina cilvēku nebūt vienaldzīgam pret tuvāko, mīlēt viņu. Un tāpēc tie bērni ar īpašajām vajadzībām, vai invalīdi, vai nu, vienkārši cilvēki, kuriem nav paveicies tik ļoti kā pārējiem, ka mēs viņus nevaram atstāt tāpat vien savā nodebā. Un tā ir tā labā vēsts, un tas arī pieder pie aizvadītā gada pieredzes. Tad varbūt būtiskākais patiesībā ir neļauties tām bailēm, neļaut, ka tās bailes sēd cilvēku no iekšienes, jo tas jau ir tas, ko varbūt arī vēlas tie, kuri raisa šīs bailes. Tieši tā, jo teroristi viņi vēlas izraisīt baiļu atmosfēru sabiedrībā un vēlas sarīdīt musulmaņus ar kristiešiem un vispār musulmaņu pasauli, teiksim tā, pret rietumu pasauli izraisīt civilizāciju sadursmi. Tas ir viņu mērķis. Un tikai mūsu pašu rokās noteikti ir neļauties šai sadursmē, vai ne? Jā, vienkārši neļaut antagonizēt sabiedrību, neļaut antagonizēt, nu, teiksim, tagad arī noskaņoties pret visiem bēgļiem un teikt, nē, viņi visi ir vienādi, un tāpat arī mūsu sabiedrībā. Piemēram, vakar man iznāca piedalīties raidījumā, un es to patiešām augstu vērtēju, ka krieviski runājošais radio, krievu kanāls, organizē labdarības akciju latviešu bērnam. Starp citu, vakar arī ārzemju ziņās stāstījām par notikumiem vienā no Āfrikas valstīm, kur notika teroristu uzbrukums un viņi iebruka autobusā. Un teroristi pavēlēja musulmaņu un kristiešu atdalieties. Mēs tagad nošausim kristiešus un musulmaņu palikt dzīvi. Un tieši musulmaņi bija tie, kuri pateica, nē, mēs to nedarīsim. Un ja jūs esat pret mums, jūs esat pret mums visiem. Es arī to lasīju un patiešām tā ir ļoti spēcīga liecība par labu musulmaņiem, ka musulmaņi nav visi vienādi. Bet runājot par to individuālo miera sajūtu, kā jūs, prāt, to vislabāk Ziemassvētkos iegūt, sajust?
Tas ir ļauties šim impulsam darīt labu, jo patiešām Ziemassvētkos ir tāda īpaša gaisotne un, es domāju, nevelti labdarības akciju rīkotāji, viņi ir konstatējuši un, acīm redzot, tas ir empīrisks fakts, ka šajā Ziemassvētku vai pirms Ziemassvētku periodā cilvēki labprātāk ziedo. Tātad ļauties tam, pamudinājumam uz labestību un, protams, arī ieskatīties savā sirdsapziņā, ieskatīties sevi un mēģināt sakārtot sirdsapziņas lietas. Tas nozīmē dzīvot saskaņā ar savu sirdsapziņu. Un, ja kādam ir grūtības ar to, tad lai ņem un palasa evaņģēliju, lai izlasa, piemēram, katoliskās baznīcas katehismu, to sadaļu, kas attiecas uz Dieva baušļiem, un tur būs tik daudz materiāla, kā analizēt sevi, ka, es domāju, nebūs neviena cilvēka, kurš neatradīs kaut ko uzlabojumu sevi. Runājot par šo laiku, mēs jau runājam, ka tomēr tas labais mūsu sabiedrībā mīt, mēs to redzam. Vai tas arī nozīmē, ka mēs tomēr neskatoties uz to, ka bieži tiek runāts, ka šī sabiedrība ir ārkārtīgi komercializējusies, vai tas tomēr nozīmē, ka mēs ļoti labi, protam, nošķirt tās pelavas no pelniem? Nu, svarīgo nav nesvarīgā. Mācamies nošķirt. Es to interpretēju sekojoši, ka aizvadītajos jau faktiski 25 gados cilvēki ir apmierinājuši pirmās slāpes pēc labklājības un ieraudzījuši, kā ar to nepietiek. Un tagad meklē citus veidus, kā sasniegt piepildījumu. Un viens no tiem ir arī šī labdarība. Jau minējāt, ka viens no Dieva likumiem ir mīlēt savu tuvāko kā sevi pašu, bet runājot par bēgļiem un par Latviju un to, ka, protams, viņi arī šeit ieradīsies, jūsuprāt, kā mums būtu jārīkojas? Daudziem cilvēkiem tagad ir jautājums, kā rīkoties, kā domāt, kā attiekties? Nu, šeit atkal ir divi tādi aspekti. Viens ir valsts uzdevums, ja jau tā ir uzņēmusies šo iniciatīvu un piekritusi uzņemt bēgļus. Tas nozīmē, bēgļi ir rūpīgi jācijā, lai tur neiefiltrējas tie, kā mēs zinām, kuri nāk ar ļauniem nodomiem, kuri vēlas tur kaut kādas teroristu šūniņas veidot un pēc tam spridzināt un šaut, vai ne? Mums jācijā tie, tad jācijā faktiski arī pašlabuma meklētāji, jo ir tādi, kas izliekas par bēgļiem, bet patiesībā tādi nav. Viņi vienkārši vēlas uzlabot savu materiālo stāvokli un meklē kaut kādas sociālās garantijas. Nu, gan līdz Latvijai maza varbūtība, ka viņi nonāks. Un tad ir tie īstie bēgļi, kuri patiešām ir ticības vai vienkārši tautības vai kādu citu apstākļu dēļ vajāti un ir glābuši savu dzīvību. Tātad pirmām kārtām tos ir jāuzņem. Tālāk, attiecībā uz mums, es aicinu, lai ik viens ir atvērts uz šiem bēgļiem, jo, ja viņi šeit iebrauks un dzīvos kaut kur mūsu vidū un jutīsies atstumti, jutīsies nosodīti, tad tā būs dabīga reakcija, ka viņos, vai pretreakcija drīzāk, ka viņos radīsies aizvainojums, viņos radīsies agresija, dumpis pret šo valsti, pret tās sabiedrību, un tad ļoti laba augsne radīsies tiem, kuri teiks, tad viņus vajag spridzināt. Skaidrs gan, ka tā labestīgā attieksme pret saviem līdzcilvēkiem sabiedrībā noteikti jau, ka sākas ģimenē, vai ne? Un tas Ziemassvētku laiks ir īpaši tas laiks, kad mums mācīties arī pret saviem pašiem tuvākajiem tieši attiekties ar vislielāko sirsnību. Jā, sākas ģimenē, un šeit ir nākošais izaicinājums, kas ir Latvijā un Latvijai. Jo mums ir ļoti daudz nepilnu ģimeņu, mums ir ļoti daudz bērnu, kuriem nav abu vecāku, mīlošu vecāku. Un tas nozīmē, tas ir izaicinājums veidot valsts politiku tā, lai stiprinātu ģimeni kā vērtību, lai sabiedrības apziņā, lai katra sabiedrības locekļa apziņā veidotu to pārliecību, ka ģimene tā ir vērtība.
un ka nevar mainīt partnerus pa labi un pa kreisi, kad vien iegribās. Jo arī tad, kad dzimst bērni, tad viņiem arī ir tiesības, vai ne? Un viņiem ir tiesības augt mīlošu vecāku ģimenē. Stankēviča kungs, sarunas noslēgumā, kāds ir jūsu novēlējums sagaidot Ziemassvētkus? Es novēlu, lai ik viens ļaujas tam pamudinājumam, kas nāk no sirds dziļumiem, izrādīt žēlsirdību, izrādīt šo labvēlības pilno attieksmi pret saviem līdzcilvēkiem un skatīties vienam uz otru, nemeklējot pirmām kārtām trūkumus, bet saskatot to labo, kas ir, jo tas ir ikvienā cilvēkā, un to nosaukt vārdā. Izteikt arī pateicību par to. Tādā veidā iedrošinot otru augt, bet nevis ieslēgties sevi.